Esiet sveicināti! Šodien es esmu Liepājā, vienā ļoti, ļoti mājīgā dzīves vietā pie Agras un Imanta Kalniņiem. Esiet sveicināti! Labdien! Labdien! Vispirms liels paldies, ka jūs piekritāt ar mani tikties un mani uzņēmāt šeit Liepājā, kas patiešām ir ļoti īpaša pilsēta. Un tad sāksim! Tu jau ar Līgiņu arī esi ļoti īpašs un mums arī prieks tev uzņemt. Paldies vēlreiz. Imant, un uzreiz sākšu tā kā par mūziku varbūt nedaudz, bet ne tikai par mūziku. 5. decembrī Liepājā, Lielajā dzintarā koncertzālē, bija tavas operas Matīss Kausbajārs pirmizrāde. Koncertzāle ir Liepājā, jūs abi dzīvojat Liepājā, bet komponists uz šo pirmizrādi nevarēja ierasties. Kādas bija sajūtas, kad tu zini, te skan tava mūzika, bet tu nevari tur ierasties? Nu, vispār sajūtas bija tā ļoti jocīga tajā ziņā, ka jo autors šajā gadījumā komponists ir uzrakstīts darbs. Viņš gaida šo pirmo skaņojumu, šo pirmizrādi ar lielu nepacietību un ilgošanos. Ja? Tas ir tāpatās kā teātrī. Katra pirmizrāde teātrī, tas ir kaut kas speciāls un sevišķs. Tāpat man arī, protams, arī šī pirmizrāde. Es arī tāpat viņu gaidīju. Nu, bet apstākļi jau izveidojušies, bija izveidojušies tādi. Un šie apstākļi šajā dienai vēl jau projām nav mainījušies, kad es nebiju tiesīgs ierasties šajā zālē. Vēl tikai piebildīšu, diez vai tas ir kāds mierinājums, bet ir arī citi mākslinieki, kuriem koncerti tiek atcelti, kuri netiek laist uz skatuves arī šo īpašo apstākļu dēļ. Jā, tas mierinājums, tas zināmā mērā tas ir mierinājums, jo tas nozīmē, kad es neesmu viens, mēs esam vairāki. Ka ir arī vēl citi, un ja ir vēl arī citi, tad tas nozīmē, ka mēs esam vairāk un līdz ar to esam stiprāki. Labi, bet šis laiks patiešām ir, sauksim tā, neparasts, lai neteiktu vairāk. Kā jūs abi teiktu, par ko ir šis laiks, par kādām vērtībām, par kādām attiecībām? Es domāju tā, ka nekas tāds īpašs jau sevišķs atšķirīgs no citiem laikmetiem, ja laikiem nav. Galvenais vienmēr ir tomēr, lai cilvēki būtu paēduši un lai viņiem būtu jumts virs galvas. Nu, tas mums vēl ir, jā. To vēl šīs divas sfēras ierobežojumi vēl nav skāruši. Bet es nepiešķiru tam tādu tik milzīgu fatālu nozīmi visam tam, kas notiek, jo liela viļņa, bet viņi visu laiku nebūs. Viņi pāries. Pāries. Kā cilvēkam, tad jautāšu tā, kā cilvēkam atrast sevi garīgo līdzsvaru šajā laikā? Tas nav vienkārši. Ir taču cilvēki, diemžēl, ir arī ģimenes, kas pat izšķirās šī visa iespaidā. Jā, tas ir ļoti slikti, ja tāda apstākļa var izšķirt ģimenes un tev tālāk. Pats galvenais ir saglabāt dvēseles mieru šādos apstākļos. Pats galvenais. Bet no tiesas tas jau ir arī ļoti svarīgi, lai tu šajos apstākļos nebūtu viens. Jūs esat kopā, jūs esat kā viens. Agri, kā tu raksturotu varbūt mazliet šo laiku un kā tu jūties? Mazliet jau ir dīvaini, redzot to, kā izmainās dažu cilvēku, arī tuvu cilvēku attieksme. No tā, ka vai es esmu tur kaut ko iešpricējusi vai neesmu iešpricējusi, jā. Manuprāt, cilvēks jau nemainās kā tāds, jā.
Bet, nu, es nezinu, nu, Imkiņam ir tāds labs teiciens, kas vājš kā niedri, lai lūst, ja? Nu, nu, ko mēs jau nevaram neko tur ārpusē izmainīt. Mēs varam mainīt tikai savu attieksmi, ja, un veidot to savu dzīvi iekšpusē tādu, kā mēs gribam dzīvot. Nu, mums tas ir miers, mīlestība. Mēs sev svētkus varam sarīkot jebkurā diennakts laikā. Ja? Mums nevajag kaut ko īpašu gaidīt. Nu, es nezinu, manuprāt, ir jāsaglabā tās cilvēciskās sirsnīgās tādas attiecības un arī to attieksmi pret citiem tieši tāpat. Ja? Nu, nu, kaut kā ir šis laiks jāpārcieš, jāpārdzīvo. Nu, manuprāt, ar to, ar iekšējo tādu, ar tādu gaišumu. Jā, tā ir taisnība. Tas ir katram atsevišķi jāatbild uz šo jautājumu. Kā es to un kā es rēģēšu? Bet, diemžēl, šis jautājums nav atrisināms individuālā līmenī, ja personiski. Šeit ir vēl viens personāžs klāt. Tas personāžs saucas valsts, kurā mēs dzīvojam. Valstī, kas valstī ir jādara? Valstī tikai divi galvenie uzdevumi. Rūpēties, lai iedzīvotāji būtu paēduši un lai viņiem būtu jumts virs galvas. Par to valstī jārūpējas, ne par ko citu valstī nav jārūpējas. Un kas attiecās, teiksim, uz to sērbu, ja, kurš dēļ notiek viss tas, kas notiek. Ja. Un uz to, kā valsts šajā gadījumā rīkojās attiecībā par šo sērbu. Ja. Manuprāt, valsts rīkojās absolūti dilektantiski. Ja. Un tā kā tas diskomforts, ko cilvēki jūt, un tas apmulsums, ja, kādā viņi atrodas, ieskaitot visus tos, teiksim, kā tu teici, ka ģimenes izjūk un visādi konflikti, gan darbā, gan visur, ieskaitot visus šos jautājumus. Tas ir šīs valsts diletantiskās rīcības augļi, rezultāts, ne jau kas cits. Es domāju, ka teiksim, vismaz Latvijas gadījumā tas tā ir. Ja, ka viss šī cilvēku neinformēšana, ja, runāšana šķērsām un garām, runāšana ne par lietu. Ja, baidīšana. Tas, jā, baidīšana. Ja. Terorizēšana, ja. Viss šīs absolūti bezjēdzīgās lietas. Ja. Tas ir absolūti klaišs diletantisms. Bet tā notiek demokrātijās, kur tā saucamajās demokrātijās tā var notikt, jo demokrātija pieļauj tādu iespēju, ka valsts vadībā, ka valsts vadībā var nokļūt, jebkurš cilvēks no ielas var nokļūt tur, ja. Bet, teiksim, tādi jautājumi, kā medicīniskie jautājumi, medicīnas jautājumi, vienalga kurš jautājums, ekonomiskie jautājumi, izglītības jautājumā un jautājumi tā tālāk. Šeit ir jābūt visaugstākās klases speciālistiem, ja, teiksim, atbildīgām personām visās šajās lietās, kas attiecās uz sabiedrību. Uz valsts sadarīšanu jābūt cilvēkiem ar visaugstāko kvalifikāciju. Bet ja tu nokļūsi tik tiešām cilvēki no ielas, un kā mēs tur redzam, visi tie cilvēki, kas, teiksim, mums ir ministri, jeb parlamenta locekļi, ja, viņi vienkārši cilvēki, kur ir, viņi nejauši nokļuvuši tajās vietās. Kaut kāda apstākļa sakarības rezultātā viņi nokļuvuši nejauši. Viņi nav šie speciālisti. Tādēļ jau arī šis diletantisms ir. Ja. Un tādēļ arī viss tā seks. Un tādēļ cilvēki ir apmulsuši, nezinu, ko darīt. Un jūtas lielā diskomfortā.
Iman, tu man tikko uzveidīji acu priekšā fotogrāfiju, kur augstākā padome sēž vēl vecajā neizremontētajā zālē, un tie personāži, tās, nu, nevis personāži, tās personības, kas tur bija. Katrs var teikt, ka bija personība. Diemžēl daudz jau ir tajā zālē, bet tā bija augstākās padomes sastāvs, bija ļoti, ļoti īpašs. Kā varēja notikt tā, ka 30 gadu laikā mēs esam nonākuši līdz, kā tu saki, diletantismam? Mēs esam kaut ko palaiduši garām? Kādā brīdī? Kaut ko nepamanījuši? Tas jau neatiecās tikai uz Latviju līgu. Tas attiecās uz to, kas notiek pasaulē. Visā pasaulē šis līmenis, kas saucās profesionālais līmenis, ja, īpaši runājot par valsts pārvaldi, visā pasaulē viņš jau ir degradējies. Mēs par to varam pārliecināties katru mīļu brīdi, paskatoties, kāda ir pasaules informatīvā telpa. Par ko tiek runāts ar cilvēkiem? Ja? Par ko tiek runāts? Kas viņiem tiek stāstīts? Kas viņiem tiek ieborēts? Ja? No vienas puses viņiem stāst tādas lietas, no otras puses viņiem citādas lietas, runājot par vienu un to pašu, no trešās un tā tālāk. Šī vispārējā degradācija, tā nav tikai Latvijas vaina. Varbūt Latvijā to mēs izjūtam spilgtā tādēļ, ka mēs esam maza zeme. Mēs viens otru visu ļoti labi pazīstam. Mēs būtībā zinām viss, kas šeit notiek. Un šos cilvēkus labi zinām. Tādēļ mums tas ir tā kā uz dēlns viss redzams. Tādi pasaules gaita, ja? Ja tādi šī brīža sabiedrības attīstības gaita. Jā, te uzreiz jāsaka, ka tieši šādi arī man komentēja esošo vēsturnieks Harijs Tumans intervijā, kurš runāja, ka ir ļoti liels paralēls ar to, kā Romas impērija bruka un gāja bojā. Un tad, kad es viņam jautāju, vai tiešām nav iespējams to jebkādā veidā apturēt, varbūt kāds varonis ir vajadzīgs, viņš teica, varoņi te neko vienu pašu neizmainīs, ja cilvēki to nesapratīs masveidā, tad tas ir neapturām. Tad bišķi tāda fatāla sajūta rodās, ne? Jā, rodās fatāla sajūta, bet taisnība ir tur, ka vēsturi ietekmēt ir ļoti grūti. Jā, vēsturi ietekmēt tik tiešām var ļoti lielas ļaužu masas. Jā, kā savā laikā Romas impērija sabrucināja, teiksim, masveida tā saucamo barbaru iebrukums teritorijā. Un tāpat tās, kā teiksim, nevar apturēt zemstrīces, ja ka viena tektoniskā plātne bīdās otrai, to arī nevar apturēt. Tā arī tā vēsturē notiek tieši tāpat tās. Nav iespējams apturēt šos procesus, bet tam visam ir iekšēja loģika un likumsakarība, jo sabiedrība degradējās, kā mēs konstatējām, ja sabiedrība pazaudē tos orientierus, kurus līdz šim viņi kaut kādā veidā šo sabiedrību ir organizējusi un noturējusi, ja, tad šī sabiedrība kļūst irdena un viņi vienkārši nolietojās, jau izlietojās, jau iztērējās. Ja. Tas šī ir tā fāze. Vispār īstenībā viņi ir neizbēgam fāze. Un līdzība ar Romas impērijas sabrukumu, ne tikai ar Romas impērijas sabrukumu, ir nepārprotam. Jā, bet jebkurš sabrukums tomēr ir kaut kā jauna priekšvakars, tā tad būs kaut kas jauns un būs pārmaiņas. Jautājums, kā mēs viņus sagaidām? Nu, pārmaiņas skaidrs, ka būs visādi pārmaiņi. Autori jau arī ir parādījušies pie apvārsuma. Es runāju par slaveno Švābu kungu, piemēram. Neapšaubām, ka cilvēki jau šīs lietas ir redzējuši un laiks jau domājuši un zināmā mērā pieliek pūles, lai teiksim, to nākotnes sabiedrību sev vēlamā virzienā. Ja?
organizēt, jeb bīdīt, vai ne? Nu, lūk, un teiksim, ar dažādu instrumentu palīdzību, ieskaitot, teiksim, medicīniski instrumentu palīdzību, bīdītu. Jā, bet, kā es arī jautāju savās intervijās, kā katram mums, es varbūt vēlreiz atgriežos pie tā, saglabāt to sirdsmieru, jo, kā tu teici, nu, tie ir tādi viļņi. Viņi nāk un iet, kā viņiem tikt pāri un nepazaudēt. Es pat teiktu, manuprāt, pašcieņa un pašapziņa ir atslēgas vārdi. Kā jūs domājat, Agra vai Imanda? Kas ir atslēgas vārdi šajā laikā? Man grūti pateikt, kas ir atslēgas vārdi. Es nezinu, nu katrs ir tāds, kāds viņš ir. Nu ja viņš spēja būt un saglabāt to, kāds viņš ir bijis. Nu es nezinu, tas ir... Tad saglabāt sevi, nepazaudēt sevi. Saglabāt sevi, tieši tā. Vienam vecam vīram bija, viņš dzīvoja viens pats vienā lielā mājā, viņam bija daudz naudas. Un viņš sāk domāt, kam lai es to visu atstāju? Pēc tam, kad es nomiršu, kam lai es visu to atstāju? Viņš sapulcināja nākamā dienā visu ciemu ļaudis un pateica viņam tā. Lūk, tā un tā. Es visu to naudu un visu savu mantu saliku lādē, apraku to mantu. Kurš to tagad atradīs? Kurš atraks viņu? Atradīs. Tam arī, lai viņi pieder. Šie visi uzreiz metās tagad meklēt to mantu. Garām iet viņam kaimiņš ar savu govu. Un viņš saka viņam, ko te tu neskrien un nemeklē to mantu? Viņš saka, man nav vajadzīga tā manta. Man ir sirdsmieris, tā ir man manta. Lūk, arī atbildi faktiski šim laikam. Mēs varam novēlēt tik vienam un katram sirdsmieru. Sirdsmieru, dvēseles mieru, saglabāt absolūti, censties saglabāt veselu spēju ar veselu saprātu. Novērtēt visu to, kas notiek. Neskriet līdz kā trakiem kaķiem. Iepauzē. Jā, neskriet līdz visam tam, kas notiek ārpusē. Novērtēt un saglabāt sirdsmēru. Pasauli bojā neaizies, bet cilvēki gan savas muļķības dēļ var aiziet bojā. Biedi vārdi. Sirsnīgs paldies jums patiešām par sarunu. Un es ļoti ceru, ka mēs tiksimies Liepājā vēl un vēl. Jā, Līgiņ, lūdzu, brauc jebkurā laikā.